Ir tevi aizmidzināt. Jā. Jā, un es tā arī darīšu. Jā. Es to ļoti labi protu. Nu jā, jā. Nu nebēdā, Zaķī. Dodies nu savā gultiņā. Ja no rīta izgulēsies, saule rāsies, esam visu nakti daudzajušies. Jā, nu labi. O, cik salds tavs miegs, mēnes! Tā, tā, tā! Kuram vēl nenāk miedziņš? Kur man aizmidzināt? Bet ko es darīšu, kad visus jūs aizmidzināšu? Naktis bieži vien ir klusas un mierīgas, ka man pašam uznāk miegs. Vai tikai saule nebūs sev to labāko izvēlējusies? Es varētu viņai pajautāt. No rīta? Jā! Vai tad man būtu kur bēgt? O, mēnes! Ko tu te dari? Vai esmu par agru modusies? Par agru? Nē. Mēs tevi šeit gaidām jau labu laiku. Gaidat? Kāpēc tu mani gaidi? Vai kaut kas ir atgadījies? Nekas tāds nav noticis. Es tikai stāvu un domāju, kam dēļ tev tiek viss šis dienas prieks un visas rotaļas. Bet man naktis klusas un vēsas. Mēnes! Nu, beidz nu jokoties! Nav taču tā, ka mēs tikai priecājamies un smejamies visu dienu vienās rotaļās un spēlēs, vai ne? Mums ir arī savi darbi, darbiņi, tie visi čakli jāizdara. Mēnes, cik gan bieži būtu bijis tā, ka, piemēram, saules Zaķītis tev lūgtu vēl vēlā nakts stundā izgaismot kādu nepadarītu darbu. Nekā mēs visu esam čakli izdarījuši. For the children, the big badger. Thank you.
I don't need this camp anymore. I don't need it. Somebody can catch, serve, this. Relax. Yeah, catch this. No time, I got to continue. Maybe you like some song from here nearby.